Zemessargus pilnā kaujas gatavībā šorīt varēja sastapt gan pie televīzijas torņa, gan arī Latvijas televīzijas ēkā. Uz dažām dienām arī Zaķusala bija kļuvusi par treniņu vietu zemessardzes studentu kājnieku bataljonam, kurš šajās dienās piedalās mācībās Kurbats 2. To mērķis ir galvenokārt apgūt apvidus kontroli, kas zemessargiem veicās, stāsta Aleksandra Straume. Ir agrs rīts un pašlaik atrodamies Zaķusalā, kur norisinās ikgadējās zemessardzes studentu bataljona apmācības. Neskatoties uz to, ka tiešām ir agrs, zemessargi ir moži un gatavi aizsargāt tik ļoti strateģiski svarīgo televīzijas torni. Pirmais uzdevums – jātiek uz Zaķusalu. Daugavas čārso 7 zemessargu vienības, katrai savs komandieris. Salu sasniedzot, zemessargiem dots uzdevums nostāties gatavībā un gaidīt komandieru ziņu, sākt virzību dziļāk salā. Patriotisms un apņēmība izstaro no ikviena. Pat grūti apjaust, ka tās ir apmācības. Drīzumā tiek dota komanda nostāties aizsardzībā ap televīzijas torni. Un tad sākās operācijas kulminācija. Ir jāatbrīvo tornis, kuru sagrābas ienaidnieks. Ik pa laikam tiek izvesti arī cietušie. Pēc lēntā. Varam izmantot nesuši. Dzirdi mani? Dzirdi. Bet kājas? Uz cik tev sāp no 1 līdz 10? 8! Red one coming! Šīs te mācības ir uzsvars uz to, ka mēs atbrīvojam ķīlniekus un likvidējam nemierniekus šajās te televīzijas tornī un arī pēc tam Latvijas televīzijas ēkā. Mācību mērķi, ko mēs trenējam šodien un šo nedēļu, ir nekonvencionālākā darbība. Uzsvars ir uz patruļām, apvidus kontroli un ēku tīrīšanu. Majors Ģirts Rasa stāsta, ka zemessardze ir kā ģimene. Ejam iekšā, olē! Atsaucas mediķu! Pats, kas es otro nedēļu šī bataljona komandieris, tad šo te dzirksti, šo te cīņas par zemessargu acīs, tas ir vienkārši nenovērtējumi. Un par uzlabojumiem pēc šīm te mācībām mēs veicam, tad, kas mums ir jāuzlabo, tad mēs iekļausim nākošajās apmācībās un uzlabosim. Pēc apmācībām televīzijas tornī zemessargi tālāk pakāpeniski devušies uz salas otru pusi un Latvijas televīzijas ēku. Apmācība 8. Dienā tās noritējušas veiksmīgi un bez starpgadījumiem. Noslēgums plānots rīt. Aleksandra Straume, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.